Re! Viss ēters ir te! Šodien vēlēšanās balso arī Kosovā dienējošie Latvijas karavīri. Balsošana jau beigusies, jo pie urnām devies pilnīgi viss mūsu kontingents un līdz ar to aktivitāte esot 100%. Karavīri balsoja armijas bāzē īpaši vēlēšanām iekārtotā telpā. Un tāpat kā vēlētāji Latvijā uzrādīja personu apliecinošus dokumentus un izvēlējās biļeteni. Es gribētu pateikties Nacionālo bruņoto spēku vadībai un Centrālajai vēlēšu komisijai par doto iespēju arī mums, Latvijas pilsoņiem, kas esam vairāk nekā 130 šeit Kosovā, izveidojot vēlēšanu iecirkni, dot iespēju novēlēt par mūsu nākošo valdību. Urnas ar vēlēšanu biļeteniem no Kosovas ar lidmašīnu tiks nogādātas Latvijā. Savukārt mūsu karavīri, kuri piedalās starptautiskajās operācijās Malī un Irākā, savu izvēli jau izdarījuši iepriekš balsošanā.